Pēc Harkivas gaisa trauksmēm biķernieku meža ieskautajā slimnīcā valda neticams miers, bet ukraiņu plaušu ārstes godīgi atzīst, ka vairs pat nemēģina slēpties pagrabā, jo Krievijas izšautās raķetes Harkivu sasniedz ātrāk nekā atskan gaisa trauksmes spalgā sirēna. Harkivā gaisa trauksmes ir jau pēc uzlidojuma. Esam tādā zonā, kur brīdinājums skan par vēlu. Raķetes no Krievijas uz Harkivu lido tieši 57 sekundes. Viņu tuberkulozes slimnīcas un dispanseri nav pārstājuši strādāt nevienu kara dienu. Un, lai gan tūkstošiem cilvēku ir pametuši apkaimi, saslimstība dramatiski pieaug. Harkivas apgabalā saslimstība ar tuberkulozi ir pieaugusi 2,5 reizes. Tas ir tieši 2023. Gada laikā. 160 pieaugušie un 10 bērni vienā slimnīcā, vēl vairāk citā. Simtiem cilvēku tikai tagad uzzina šo diagnozi, jo karā ilgstoši dzīvo ļoti smagos apstākļos. Cilvēki mūsu teritorijā ilgu laiku dzīvoja nopostītās mājās. Pēc atbrīvošanas tika traucēta loģistika, bija problēmas ar sabiedrisko transportu un sadzīves apstākļi bija smagi. Cilvēki atgriežas, lai gan gadu dzīvojuši bez elektrības, ūdens apgādes vai gāzes. Ir ļoti daudz cilvēku, kuri netika izmeklēti 2 gadus, un tagad ir daudz cilvēku no okupētajām teritorijām, kuri arī ir neizmeklēti. Mēs veicam pārbaudus speciālos izbraukumos, ņemam krēpas un palīdzam, cik varam, atklājam saslimušus pieaugušos un bērnus. Veicam arī rentgenu ar portatīvo ierīci. Rīgā no kolēģiem ukraiņu ārsti vēlas pārņemt pieredzi, kā vislabāk ārstēt tuberkulozi ambulatori bez slimnīcas posma. Kad tuberkulozi uzsāk ārstēt uzreiz jau ambulatori, neiekļaujot nemaz stacionāru etapu. Es zinu, ka kolēģi to jau dara, konkrēti Harkivas reģionā. Gan ārsta pieņemšanas, gan tieši paskatīties māsas darbu, ko māsiņas dara ikdienas darbā, tas ir nodrošinot tieši uzraugāmo terapiju. Jeb dots terapiju, pielietojot arī Skype, ko mēs pielietojam jau 10 gadu pieredzi. Tā mūsu vēlme ir parādīt tās iespējas, ko mēs darām, kas mums izdodas, kur mēs redzam ļoti pozitīvus rezultātus un ko viņas šie ukraiņu kolēģi varētu pārņemt sev. Ukraiņu ārstēm šīs intensīvās mācības tomēr ir arī neliels attelpas brīdis no saspringtās situācijas Harkivas apgabalā, kurā viņām tūlīt jāatgriežas. Aija Kīnca, Galina Saladoņika, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.